Sveiki visiem! Dosim iespēju vēl 2 minūtes. Ja nu kāds grib pievienoties un 5 pāri 3, tad sāksim mūsu sarunu. Labdien, vēlreiz! Paldies jums visiem, ka esat pievienojušies mums. Šīs dienas saruna ir par Latvijas pašvaldību līdzšinējo iesaistī bēgļu no Ukrainas uzņemšanā, par lietām, kas notiek, ir jau notikušas, par procesiem, kas ir jau uzsākti, kā arī mēģināsim runāt par to, kas mums sagaida tuvākā un tālākā nākotnē, proti par nu jau ilgtermiņā integrācijas atbalstu, kas visticamāk būs nepieciešams no Ukrainas atbraukušajiem cilvēkiem. Un es gribētu jūs iepazīstināt, mēs esam ļoti priecīgi, ka ir atsaukušies vairāk pašvaldību pārstāvi šodien un ir jau pievienojušies diskusijai. Es redzu, ka mums ir pievienojies Jānis Būbnovs no Balvu novada. Labdien! Tas ir Balvu novada izpildu direktora vietnieks attīstības plānošanas un nekustamā īpašuma jautājumos. Labdien! Labdien! Mums klāt ir arī klātesoša ir Dana Bārbale no Ogres novada. Tad Ogres novada pašvaldības izpildu direktora vietniece. Labdien! Jā, labdien! Sveiki! Es saprotu, ka mums ir pievienojies arī laikam jau nav gan Krāslavas novada pārstāvis. Aikars atcīmēs, bet nav Krāslavas novada pārstāvis. Jā, mums ir klātesoši arī
Ilze Fārenste no Madonas novada pašvaldības. Tā ir sociālā dienesta vadītāja. Labdien, cienījumā Ilze. Un viņa runā pa telefonu, tas nekas. Un mums klātesoša ir arī Latvijas pašvaldību savienības padomniece veselības un sociālajos jautājumos Ilze Rudzīte. Labdien, Rudzītes kundze. Labdien. Jā, un visiem, kas vēro, klausās diskusiju, gribu teikt, ka esat ļoti laipni lūgti uzdot jautājumus, izteikt komentārus, dalīties savā pieredzē, jo šis mums visiem ir visai aktuāls pašreizējais stāvoklis un notikumu kopa, par ko mums vajadzētu dalīties mūsu prāt. Es varbūt došu vārdu tad pašvaldību pārstāvjiem, varbūt sāksim ar tādu pamatu jautājumu, un varbūt diskusijas gaitā citi pašvaldību pārstāvi pievienosies. Un jautājums jums būtu tāds, kā vispār bēgļi no Ukrainas nonāk jūsu pašvaldībās? Kā cilvēki līdz šim ir pie jums nokļuvuši? Kāds, kas grib atbildēt uz šo? Varbūt tad es sākšu, visi kautrēs varbūt sākumā. Jā, tad Valva novads, kā mēs zinām, ja tātad atrodas pie Krievijas federācijas robežas. Līdz ar to, uz doto momentu, galvenais punkts, caur kuru nonāk bēgļi Valva novadā, kuriem mums tad ir jāsniedz arī palīdzība, ir vientuļu robežu kontroles punkts. Un... Jā, galvenie, tad šie te bēgļi ir vainu pilnvērtīgas ģimenes, vainu arī vīrieši, kuri tātad izvēlas šo te ceļu nokļūt Eiropas Savienībā, lai izbeigtu no stāšanās kara dienestā. Šie tie galvenie apsvērumi, jā, kāpēc vīrieši izvēlas šo te maršrutu caur Krievijas federāciju. Bet galvenokārt, jā, mums bēgļi izmanto Balvu novadu kā tādu starpposmu, lai tālāk dotos vainu uz Rīgu vai arī galvenokārt uz citām rietumu Eiropas valstīm. Viņu tas tāds primārais mērķis galvenokārt nav palikt šeit, Krievijas pierobežā, bet tomēr viņa tēmē dziļāk uz rietumu Eiropu. Un es skatos, ka jūsu novadā tur ir visai maz zem 20 cilvēkiem, kas ir palikuši. Tā ir? Kas ir ap... Jā, dotajā momentā mums ir ap 15 cilvēkiem, kuri ir nobāzējušies un ir izsvēruši visus par un pret un ir gatavi sākt domāt par tādu patstāvīgu dzīvošanu, par darba tiesisku attiecību uzsākšanu, par piezemēšanos pie mums Valva novadā. Labi, varbūt došu vārdu kolēģiem no citām pašvaldībām, pēc tam jau pievērsīsimies tam, kā notiek uzņemšana. Varbūt Dana Bārbalskunds, jūs varētu teikt, kā tad pie jums, cik varēs aprast no sākotnējām ziņām, ka daudzi ogras novadā nonāca arī pie privātās saimniecībās. Jā, labdien, vēlreiz visiem. Mums ir patiesībā ļoti dažāda pieredze par šiem ceļiem, kā bēgļi nonāk uz Ogres novada pašvaldību. Ar mums sazinājās biedrības, kas organizē bēgļu uzņemšanu uz robežas un nogādāšanu uz Rīgu. Un tā skaitā arī uz Ogri, jo Ogre ir lokācijas ziņā ļoti izdevīgā pašvaldība ar savu tūmu Rīgai. Un kas ir būtiski, tā tad, ja ir vajadzīgs nepieciešams, pēc iespējas ir plašāk šis te pakalpojumu klāsts, tagad mēs Ogre arī spējam to visu nodrošināt. Tad tas bija biedrības. Tad ir mums, mēs arī paši organizējām braucienu uz Ukrainu pakaļ šiem te karavīriem, karavīru ģimenēm, sievām un bērniem un atvedām viņus uz Ogri. Pie mums vērsās pēc palīdzības Ukrainas nacionālo bruņoto dienestu ar lūgu tātad paņemtos sievas un bērniem. Tādējā karavīriem ir daudz vieglāk palikt uz
Ukrainā un karot, zinot, ka viņa ģimene ir drošībā. Līdz ar to mums bija šī bēgļu uzņemšana koordinēta ar vēstniecībām un nacionālajiem bruņētajiem spēkiem. Tad mums ir bijusi situācija, kad mums lūdza uzņemt bēgļus, kas ir caurbraucošie. Viņi tātad dodas tālāk, piemēram, Somiju. Ar mani sazinājusies gan Ukrainas vēstniecība, gan Somijas vēstniecība lūgumu sniegt naktsmājas, jo viņi ir jau diezgan garu ceļu mērojuši un ir vēls vakars. Igaunijā uz Prāvi viņi nevar paspēt, un autobusā bija 18 cilvēki, no kuriem 11 bija mazi bērni, lai viņam nebūtu jānakšņo kārtējā nakts autobusā. Lūdzu mums dot naktsmājas, ko mēs arī izdarījām, iedevām vakariņas, izguldinājām brokstus un palaidām tālāk ceļā uz Somiju ar ūdeni, cepumiņiem, bērniem, visu pārējo. Un tad mums ir arī mazliet citāda pieredze, varbūt no pārējām pašvaldībām, tā ir arī saistīta ar bēgļu uzņemšanu, varbūt visiem mazliet no atmiņas ir pazudis visam nesenē pagājušā gada augusta septembra notikumi. Bija ļoti plaši talibu apvērsuma uzbrukumi Afganistānā, un arī visa pasaule iesaistījās afgāņu bēgļu uzņemšanā. Ņemot vērā, ka mums kā Lūgumstāvēt pašvaldībai ir sadraudzība ar Maimanas pašvaldību Afganistānā, Maimanas pašvaldības mērs vērsās pie mums pēc palīdzības organizēt viņu brīdu Latviju. Tad arī iesaistot, nu šeit gan bija tāds smagnais protests, tam bija vajadzīgi 7 mēneši iesaistot gan aizsardzības ministrija, ārlietu ministriju, saimnes prezidentu, mēs viņus februārī esam uzņēmuši pie sevis, un tātad mēs šobrīd rūpējamies gan par ukraiņu bēgļiem, gan arī afgāņu ģimeni, kur ir tātad 8 cilvēki, no kuriem 4 ir bērni. Un tā ir tāda mūsu pieredze. Paldies pagaidā. Paldies, jā, ļoti. Jā. Kopā šobrīd mums ir pašvaldības telpās izmitināta virs 250 bija Ukrainas civiliedzīvotāji. Mēs esam arī informējuši iekšlietu ministriju par to, ka mums ir telpas, kur varam uzņemt vēl ap 200 bērniem bēgļiem vismaz, jo tieši viņa paša lūgums ir būt pēc iespējas tuvāk Rīgai, mēs to spētu nodrošināt, bet nu, tam ir vajadzīgi mazliet lielāki šie ieguldījumi telpu sagatavošanai, jo tās ilgstoši ir bijušas nu, tukšas telpas. Jā. Un pārējie dzīvo ģimenēs, bet arī ir šī sadarbība ar ģimenēm, kad iedzīvotāji entuziasti, mēs kaut kādā brīdī reizēm saploki, ja saprotot to, cik tas ir patiesībā grūti rūpēties par šim te ģimenēm, un kad tas ir jāsniedz atbalsts, ir, kas tā arī pasaka, kas viņus uzņem īslaicīgi, un tad pēc tam pārņem pašvaldība. Un vēl viens, kas mums ir bijis posms, tad, kad bēgļi ļoti aktīvi ienācām Rīgā, ja un Rīga vairs nespēja uzņemt visus bēgļus, tad mums bija tiešā komunikācija ar valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, kas arī zvanījām lūdzu uzņemt. Laiks, kādā mēs uzņemam, ir 24/7 režīmā. Esmu cēlis telefonu divos naktī, 4 un 6 slēdzam, vēram durvis vaļā, sagaidam ar siltu tēju kādu būciņu, pāēt, iet gulēt, un tad jau tālāk uzsākas darbs ar viņiem. Paldies! Paldies par tādu operativitāti, un paldies, ka arī dalījāties ar manuprāt, ļoti būtisku faktu par afgāņu ģimenes uzņemšanu. Varbūt par to mēs šodien tik plaši nerunāsim, bet skaidrs, ka jums jau ir diezgan dažāda pieredze. Nu, un vēl es došu tad vārdu pašlaik Ilzei Fārnestei, es atvainojos no Madonas novada. Kā jūsu galā? Jums... Labdien, jūs mani dzirdiet. Jā. Pirmais Madonas novadā ieradās šie Ukrainas civiliedzīvotāji ar saviem transportiem, pie saviem radiem, draugiem, tuviniekiem. Tas varbūt bija tā ļoti maz, ja citur jau tas notika ļoti saulaicīgi un ātrāk, un jau bija jādarbojas tiešām ātrāk kā Madonā, tad mums tas tā nebija. Bet 18. pie mums martā iebrauca 3 autobusi, kas sadarbībā ar sadalistu tīkliem, kā saprotam, tad arī viņiem ir sadarbības partneri Ukrainā, un Madonas, var cikot, lielais sadalistu tīklus, viņi ieveda mums Ukrainas civiliedzīvotājus, un šobrīd pašvaldības telpās ir izmitināta 108 bēgļi. Protams, pieredze ir ļoti interesanta,
priekš manis noteikti kā priekš sociālā dienesta vadītāja, varbūt kā priekš sociālā darbinieka, izprotot un izkristalizējot to, ka tomēr nemaz visi nav redzējuši šo īsto kara darbību, un tas mums tagad mēs saprotam, kādas mums ir šīs te problēmas, varbūt ar viņiem, ja es tā drīkstētu teikt, bet tie, kas tiešām ir redzējuši kara darbību, viņi ir ļoti pateicīgi, apmierināti un tiešām saprot un novērtē to līdzcilvēku un arī pašvaldības to, ko sniedz pašvaldība un ir tādi pieticīgi, bet tie, kas tiešām kara darbību netika redzējuši, varbūt tikai tāpat kā es televīzijā vai varbūt ir tās sirēnas attālināti dzirdējuši, tad viņi tiešām bija tāds nakts piedzīvojums, mums bija sestdiena, mums bija sagatavotas trīs izmitināšanas vietas un no divām izmitināšanas vietām viņi vispārībā no autobusa neizkāpa, tikai tāpēc, ka nu, mēs neesam ne tū Rīgai, ne tū tādai, kā pieņemsim Ogre, un viņiem tiešām uzstādījums bija, kad mums vajadzīgi ir pilsēta, mums ir nepieciešams Wi-Fi, mums ir vajadzīgi lielveikali, un tādas prasības bija. Bet, protams, mēs saprotam cilvēki, un mēs ļoti ātri reaģējām un sakoordinējām, un, protams, atradām vietu, nebija viņiem autobusā jāguļ, un šobrīd viss ir kārtībā. Bet ir tā, ka viena sieviete aizdevās atpakaļ uz savu dzimteni, un šobrīd arī ir izteikuši vēlmi, jo brauks vēl sadalas tīku autobusus, pakaļ uz Mariupoli ir izteikuši vēlmi doties atpakaļ. Tā kā tā mums ir gājis. Tie, kas atrodas pie saviem radiem, draugiem un ģimenēs, tie, protams, sniedz informāciju gan pašvaldībai, gan sociālam dienestam un veicam visas nepieciešamās darbības, kas ir jādara. Un, nu, tāda ir mūsu šā brīža pieredze, bet arī slikta pieredze ir pieredze, jo piedāvājot noteikti pašvaldībām šīs izmitināmās vietas ir noteikti ļoti cītīgi jāapraksta, jāizstāst, uz kurieni viņi tiks vesti, jo tiešām viņiem ļoti daudziem pieņemsim, ir nepieciešama šī pilsētas tūlums, un viņi neizprot to mūsu lauku klusumu un varbūt to mieru, kad nav šo lidmašīnu vispārējo. Nu, tas ir apmēram tāds no mūsu puses, jā. Nedzird, Ieva, jūs nedzird. Es atvainojos. Ieva nedzirdējām mēs. Jā, es atvainojos. Paldies par šo ieskatu. Mēs redzam, ka, protams, cilvēki, tā nav viendabīga cilvēku grupa. Grupas, kas ierodas, ir ļoti dažādi cilvēki, ļoti dažādām vēlmēm, izpratnēm, dažādiem dzīves ceļiem, arī kara kontekstā. Bet es saprotu, ka nu, no klātesošajām pašvaldībām, diemžēl, mums nav pievienojis Lūdzes pārstāvis un Krāslavas, bet es saprotu, ka jums tomēr cilvēki pārsvarā ir izmitināti pašvaldības mītnēs. Jā? Nu, un kā jūs sniedzat palīdzības? Redzu, skatījos Ogres pašvaldības lapā, ka tur ir ļoti plašs tas un tāds, jā, koordinēts process. Gribu aicāt arī Madonas un Balvu pārstājumu. Kā jūs sniedzāt to pirmreizējo humāno nepieciešamo palīdzību? Ne tikai izmitināšanas un ēdināšanas, nu, pakalpojumi, ja tā var teikt, bet atbalstu, bet arī pārējās lietas, kas ir nepieciešamas. Nu, jā, pirmais bija tas, ka pašvaldība nodrošināja šo miteklī nodrošināja četreizēju ēdināšanu. Tad, protams, nākamais bija tāds, kad sapratu, ka šās izmitināmās vietas ir ne tikai pilsētā Madonā, bet arī pagastu teritorijās. Tad izveidojām operatīvo sociālo darbinieku grupu. Pie visiem mēs aizbraucām, veicām šo te anketēšanu, uzprasījām, kādas ir vajadzības, ko vajag piefiksējām par bērnu vecumu, vai tas ir pirmskolas izglītības vai skolas vecums, vai viņi spēj mācīties attālināti. Ļoti daudzas sievietes arī pašas strādā attālināti.
Nu, viss tā kā patiesībā tika, cik vien iespējamā informācija ir tāda vajadzīga priekš sociālā dienesta, lai sniegtu palīdzību, jo zinām, ka ir šis Ukraina civil dienesta likums izdot saistībā par sociālo palīdzību un pakalpojumiem, tad uz tā bāzes mēs arī veicām visus šīs darbības, un sociālais dienests ir sniedzis palīdzību tādu, kad ir izmaksājis jau garantēto minimālo ienākumu, ir pāēdušai Latvijai piegādātas pārtikas pakas, ir arī šīs sarkanā krusta pakas iedotas un higienas preces, ir iedotas kartes, nu, telefonu SIM kartes, ko piegādāja Vukts un Zelta Ziltiņā. Primāri mēs devām uz ģimeni vienu šo SIM karti, bet tajās ģimenes, kuras bija lielākas un kur bērni mācās attālināti, tad mēs iedevām arī vairākas šīs kartes. Turpinām vēl palīdzēt un kārtot šos pabalstus, jo, nu, šobrīd sociālajā dienestā ir tā, ka mēs esam ļoti daudz slimi ar covidu un, protams, darbs arī drusku iestrēgst un ir arī ikdienas darba, bet nākamā nedēļā visi būs šo palīdzību saņēmuši. Arī apkārtēji iedzīvotāji ir ļoti pretim nākoši, piemēram, Cesainē, kur mitinās 12 Ukrainas civiliedzīvotāji ir sagādāts zaļas automāts trauku mazgājumā mašīnā, jau pirmajā, nākamā dienā jau tika sagādātas šīs istabas čības un pārtikas lietas daudzas vēl tā kā, vai arī ozolos ļoti cilvēki ir atsaucīgi, pat mamām, kurām ir bērni, vakā mums ir frizieris un ir aizgājuši uz skolu jau uz sporta zāli ar vietējiem jauniešiem, tādi iedzīvotāji ļoti aktīvi. Esam arī paši no sociālais dienas no savas puses iedevuši Madonas karti, kas mums ir krievu valodā ar visām vietām, ko varētu viņi varbūt apsteigāt, apskatīt un pirmajā vakarā jau ne, bet nākamā dienā mēs izsteigājam ar viņiem pa Madonu. Cesvainas apvienības pārvaldnieks arī viņus ir izvadājis uz pilsētu un tādas aktīvas lietas, tad ļaudonā mums ir sportisti, kur patiesībā pārvaldes vadītājs ir ļoti pats aktīvs sportists, un viņš arī viņus iesaista, un vakardien pat bija sacensības ar Madonas haulē, basketbolā. Tā kā, nu, mēs iesaistāmies un palīdzam, cik vien ir iespējams. Esam pieteikušies Madonas pašvaldību arī uz ziedot LV dāvanu kartēm. Rītā mums atradīs viens uzņēmējs pilnīgi jaunus apģērbus un vārds sakot arī ieteicu, viņš gribēja materiālā ziņā, bet es ieteicu nopirkt dāvanu kartes, jo tas tomēr ir tā vieglāk, nu, kad viņš izsniedz dāvanu kartes, iedod mums un mēs varam dot pret parakstiem un, nu, ir vajadzīga šī atbildiskā saite arī šiem palīdzētājiem, kuri sniedz palīdzību. Nu, kaut kā šādi mums iet. Nu, jā. Nesteidzamies noteikti ar šiem krīzes pabalstiem un vienu apsvērumu pēc, kad tomēr daudzi varbūtās var notikt šīs starp novadiem staigāšana un kamēr nav iedoti reģistrēti fizisko datu reģistros, nav šo te kodu, mēs esam tomēr piesardzīgi, mēs saprotam, ka viņi ir jumts, ir virs galvas, pāēduši ir, gaimī pabalsts ir iedots, nu nav tā, ka tā kā nekā nav. Saistībā par humānām lietām, kas ir apģērbs apavi, kas ir ļoti svarīgi viņiem, jo viņi atbraukuši varbūt ar ziemas drēbēm, tad mēs Madona vēl esam sniegā, tad varbūt viņiem tas tik steidzami nav. Iepriekš mums bija sarkanajā krustā šīs drēbju kameras, bet šajā ēkā šobrīd mums notiek renovācija un šis ir aizvērts. Cilvēkiem ir ļoti liela interese tiešām palīdzēt, bet mēs esam drusku to apturējušies viena iemesla pēc, kad viņi tomēr vēlās iztīrīt savus skapjus, un mums ir nepieciešams konkrētās lietas, un mēs darbojamies ar konkrētām lietām. Un, protams, papildus vēl ir arī biedrība Carita, kas tiešā saistībā palīdz arī tiem, kas atrodas vēl Ukrainā ar medicīnas lietām un tām ģimenēm, kas ir caurbraucot, ir
palīdzējuši ar pusdienām, ar siltām drēbēm, un arī tādi pie mums ir, kas caurbraucot, ko ziņoja, runāja arī valvu kolēģis. Nu, tā, mums ir veselības lielais projekts, un pirmās Madonas šīs Ukraiņa civili iedzīvotāji ir piedalījušies meistarklasēs kafejnīcā, kur notika, kā mums cep latviešu, pieņemsim, speķa pīrāgus un tādas lietas. Nu, mēģinam arī iesaistīt viņus tajā mūsu ikdienas tādās dzīvē. Ir daudzas, kuras cer, ka viņas ļoti ātri tiks atpakaļ savā dzimtenē, bet ir arī tādi, kuri jau domā par iespējām meklēt darbu, meklēt dzīvesvietu. Nu, stāsti ir dažādi. Liels paldies par tik izsmeļošu stāstījumu. Man būs jautājums arī Jānim Bubnovam, un es arī piefiksēju, kā Danai Bārblē būs četros jāiet. Mēs arī daudz cilvēku par četriem neturpināsim, bet es nolasīšu, mums bija pieslēgusies arī Ilze Onzula no Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldes. Viņa arī dalījās ar informāciju. Mēs jau visi redzam droši vien. Jā, ka Daugavpils pašvaldībā ir uzņemti arī vairāk nekā 400 cilvēku no Ukrainas, daļa privātā kārtā, lielākajā daļa bērnu mācās attālināti, tā, un tā ir klīti. Jā, 29 bērni uzsākuši mācības skolās, 18 uzņemti pirmskolas izglītības iestādēs, darbojas arī divas biedrības, un ir darba grupa Daugavpils pašvaldībā, kas organizē atbalstu Ukraiņiem, ir izveidota informatīvā lapa trīs valodās, un ļoti atsaucīgi ir arī Daugavpils iedzīvotāji. Man ir jautājums Jānim Bubnovam, jūs arī sadarbojaties, jums ir salīdzinoši neliels no Ukrainas atbraukšo cilvēku skaits apmeties jūsu pašvaldībā, jūs arī sadarbojaties ar nevalstiskajām organizācijām, lai sniegtu kādu atbalstu? Jā, mums liels paldies ir jāsaka Sarkanajam krustam, balva nodaļai, kuri tiešām ļoti aktīvi iesaistās un palīdz visās iespējamās jomās, kur vien var, gan ar telpu labiekārtošanu bēgļu uzņemšanai, jo arī dotajā momentā, jā, mums ir salīdzinoši maz skaits šos te bēgļu, bet uz nākošo nedēļu mums ir plānots ļoti liels pieplūdums saistībā ar šo te Moldovas reisu, kad bēgļi tiks pārvirzīti uz Latviju, līdz ar to mums Ir tāds smags posms priekšā, kur mēs cītīgi gatavojamies un sarkanais krusts ļoti palīdz šajā jautājumā, gan ar gultas veļas nodrošināšanu, gan arī cito materiālos bāzes uzlabošanu. Tāpat mums arī pagastos, piemēram, Baltinavas pagastā ir sieviešu biedrība Vaivariņi, kura sākotnēji aktīvi piedalījās ziedojuma vākšanā Ukrainas bēgļiem, un arī tāpat liela aktivitāte bija gan Balu pilsētā, gan arī pagastos saistīta ar šo te tīklu pīšanu, kurus tālāk sūtīja Ukrainas karavīriem, tātad kā maskēšanās tīkli. Līdz ar to tā sadarbība mums notiek, tāpat arī savu palīdzību ir izrādījuši un gatavi ir sniegt, piemēram, vietējie uzņēmēji, kā mazo bērnu preču veikals, mans mazais, viņi tātad ir gatavi palīdzēt ar apģērba nodrošinājumu šiem te Ukraiņu mazajiem bērniņiem. Tā ka sadarbība ir arī gatavas palīdzēt reliģiskās konfesijas, ir izteikuši savu vēlmi un ir gatavi palīdzēt gan mantiskā nozīmē, gan arī ar izmitināšanu, ja šāda nepieciešamība būs. Tā ka cilvēki ir aktīvi un ir gribēt gatavi palīdzēt. Prieks dzirdēt. Es gribētu precizēt, jūs gatavojaties uzņemt cilvēks, kas atbrauks no Moldovas. Kur tieši tās būs arī pašvaldības telpas, kaut kādas pieejamas ēkas pašvaldības? Jā, tā sākotnējā bāze, kur mēs viņus izmitināsim, būs pašvaldības ēkas. Mums kādu laiciņu atpakaļ ir ticis slēgts
Tilžas internāts, Tilžas pagastā, kur mēs varam uzņemt bez problēmām 80 cilvēkiem, kur ir labi iekārtotas telpas, līdz ar to mēs šajā situācijā arī šo bāzi izmantosim, tāpat arī citu skolu internātus, to atlikušo daļiņu mēs pārvirzīsim uz šīm telpām, bet tad jau saprotot, kādas ir cilvēku vēlmes, ko viņi vēlas darīt, kādi ir viņu plāni, cik no šīta kopuma būs bērni, un tad arī domāsim, kā varbūt šo te dalījumu mazliet pamainīt, pārvirzīt varbūt uz mājsaimniecībām, vai arī uz vairāk uz pilsētas teritoriju, skatoties pēc iespējām strādāt novada teritorijā. Tā kā šī te plūsma pēc tam tiks koriģēta. Paldies. Es jautāju nevelti par to, kur tiek izmitināti, kā tiek izmitināti bēgļi no Ukrainas. Mums ir arī jautājums Facebookā, ko es nolasīšu, bet pirms tam es gribētu arī uzdot pati savu jautājumu. Jūs raksturājat izmitināšanas procesu, stāstījāt par to, ko jūs jau darāt, par to, kā tiek izmitināti, kur tiek izmitināti. Ogres pārstāv Dana Bārbala mums teica arī, kā ar ģimenēm sadarbojoties, bet pēc tam, nu, ja ģimenes saka tikai īslaicīgi, tad pēc tam to pārņem pašvaldību izmitāšanas uzdevumu. Sakiet, lūdzu, nu, mēs esam tagad, ir rīt jau otrais mēnesis, kopš sākās karš Ukrainā, un mēs tā kā esam tās sākotnējās trīs mēnešu ilgās uzņemšanas fāzes vidū, bet ir jau skaidrs, un jūs jau to arī iezīmējāt, runājot par pakalpojumiem, palīdzību, kādu sniedzat cilvēkiem no Ukrainas, nu, ka tas nebeigsies līdz ar trešā mēneša beigām, ka tas būs ilglaicīgs process, un šai sakarā es gribu vaicāt, kā jūs skatāties uz tām ilglaicīgā atbalsta iespējām, vajadzībām, izaicinājumiem. Nu, piemēram, kā jūs redzat, kur šie cilvēki turpinās dzīvot, beidzoties pirmajiem trim mēnešiem, kuru laikā izmitināšanu arī atbalsta valsts un kompensē pašvaldībām. Kas notiks pēc tam jūsu skatījumā, jūsu pašvaldībās? Varbūt Dana Bārbala var ieskicēt, kādas jums ir idejas vai redzējums par to. Un pie reizes nolasīšu arī jautājumu no Facebook, kas mums ir Facebook komentāros. Ja pareizi saprot, Rīgā ir vairāk nekā 10 000 Ukrainas bēgļi. Nu, precizēšu, Rīgā ir vairāk nekā 9 000 pēc pēdējās statistikas. Vai citām pašvaldībām nevajadzētu palīdzēt Rīgai, paņemot vairāk bēgļus pie sevis? Tas ir papildu jautājums. Bet jā, lūdzu jums vārdu. Pašvaldības izsaka gatavību, jā, palīdzēt Rīgai uzņemt viņus pie sevis, bet tas jau, kas iepriekšējā sarunā izkristalizējās, ir arī pašu Ukrainas civiliedzīvotāju vajadzības vai arī tomēr tuvumu. Tā kā pašvaldības ir gatavi, ja viņam, protams, nāks palīdzēt gan Rīgai, gan citām pašvaldībām, kur tas ir nepieciešams. Mēs no savas puses ļoti labi saprotam, ka trīs mēneši tas nav laiks, kurā beigsies karš, un tas nav laiks, kurā Ukraiņi varēs atgriezties atpakaļ savā dzīves vietā, jo lielākā daļa Ukraiņas māju sabombardētas, tur vienkārši nav kur. Mēs jau no pirmajām dienām tad esam piesaistījuši savus speciālistus, kas roku rokā strādā ar vietējiem uzņēmējiem un meklē mūsu teritoriju esošiem bēgļiem nodarbinātības iespējas. Mēs esam uzrunājuši visus uzņēmējus, apzinājuši, kur un kā, cik var paņemt darbā. Tāpat mums ir pieteicies viens uzņēmējs, kurš ir gatavs izveidot Ukraiņu kafejnīcu, kurā viņš pieņems tikai vienīgi šos Ukraiņu bēgļus darbā, kas gatavos Ukraiņu kultūras ēdienus, ja, un kā mēs visi labi zinām, Ukraiņiem ir ļoti, ļoti garšīgi ēdieni. Tas ir pirmais. Tāpat mēs arī turpinām šo uzrunāt. Un katrā vietā, kur mums atrodas, ja dzīvo šiet bēglīši, pašvaldības telpās, kas ir nozīmējuši savas pagastu vai pilsētas pārvaldnieku, kurš ir viņiem ikdienas koordinātors un patstāvīgi apziņa un vajadzības, ja, un sniedz arī informāciju par nodarbinātības iespējām. Tāpat mums arī Ogrē izveidojusies brīvprātīgo grupa, kas tātad brīvprātīgi iedzīvotāji, kas strādā ar šīm ģimenēm, kas ir uzņēmuši pie sevis bēgļus un palīdz, nu, tad nosacīt veikt sociālā mentora
pakalpojumiem palīdzēt, ko tas īstenībā nozīmē. Saprotot to, ka pēc 3 mēnešiem beidzas šis Ukrainas civila iedzīvotāju atbalsta likumā noteiktais pašvaldības iespēja viņus izmitināt bez atlīdzības, ja, ka tad viņiem tā kā ir jāmeklē savus dzīvojamais fonds, mēs ļoti labi saprotam, ka Latvijā ir liels trūkums ar dzīvojamo fondu. Nav brīvi dzīvokļi pret to bēgu skaitu, kas ir ienākuši. Līdz ar to, ņemot vērā, kad saprotam, ka visticamāk šīs sociālajā pabalsta dzīvošanai viņiem tiks noteikti pēc 3 mēnešiem, izskatīt iespēju noslēgt jau par šajām pašām telpām, kur viņi šobrīd ir izvietoti, īres līgumus ar minimālu nomas, ar minimālu šo īres maksu, kas atbalstu viņu šo te īres dzīvošanas pabalstam apmēram. Ja? Tādā veidā viņš tā kā var, viņam nav šis atlikušais 2 vai 3 mēneši jādzīvo satraukumā, ka ja viņš nevarēs atgriezties Ukrainā, kur tad dzīvošas atkal paliek uz ielas. Turpinot domāt par viņu integrāciju sabiedrībā un kas viņiem ir vairāk vajadzīgs tieši šie distikas līdzekļi. Un pie tā, kad mēs meklējam darba devējus, arī šodien Liepājā notiek Latvijas izpilddirektora asociācija, kuras dalījos ar savu ideju, kā mēs kā pašvaldības vēl varam nākt palīgā ar bēgļu šo nodarbinātību. Respektīvi, mums visām pašvaldībām ir publiskie iepirkumi. Un mēs ar publisko iepirkumu palīdzību iekļaujam publiskajos iepirkumos nosacījumus, ka priekšrocības var tikt saņemt līgumu publiska iepirkuma rezultātā noslēgtas uzņēmējs, kas pie sevis darbā pieņēmis, piemēram, manā teritorijā esošo bēgli. Šādu priekšlikumu es esmu izdiskutējusi gan ar Latvijas sociālo uzņēmēju asociāciju, gan ar labklājības ministriju, gan iepirkuma uzraudzības biroju. Un iepirkuma uzraudzības birojs ir piekritis, ka jā, šādu nosacījumu var likt iekšā, tas ir sociāli atbildīgs iepirkums, un šodien arī skaidroju, kā tas ir īstenojams. Un tāpat kopā ar Providus domnīci esam jau apzinājuši, kāda varētu būt šie te publisko iepirkumu noteikumi, un tie tiks izsūtīti arī šodien vai pirmdien visām pašvaldībām, aicinot viņus izmantot un šādā veidā palīdzēt Ukrainas bēgļiem tik nodarbināti. Un savukārt labklājības ministri ir apstiprinājusi, ka šeit Ukrainas bēgļi ir atzīstami sociāli mazaisargāto personu grupai, un uz viņiem ir, piemēram, sociāli atbildīgs iepirkums. Tāpat domājot par to, ka šobrīd lielākā daļa Latvijā ir sievietes ar maziem bērniem. Jā, mēs visas pašvaldības nodrošinām, sākam nodrošināt iespēju iet bērnu dārzā skolā, viņām sākt strādāt, bet tad laikā mēs ļoti labi apzināmies, ko nozīmē būt svešā vidē, sūtīt bērnu uz svešu bērnu dārzu vai skolu un pašai doties uz svešu darba vietu. Līdz ar to es arī domāju, kā šim sievietēm pienas darba pie viņām, paliekot kopā ar bērniem. Un mēs esam, tā teikt, izdomājuši tādu risinājumu un aicināt arī citu pašvaldību pārstāvus pievienoties un kopā mums sarīkot, šobrīd mēs plānojam 1. maijā, tā teikt, Ukraiņu gada tirgu. Visu šo aprīļa mēnesi māmiņas, esot kopā ar saviem bērniem, dara ar savām rokām dažādas suvenīras. Tamborē, āda, izšuj, no māla kaut ko veido. Viņas paliek kopā ar saviem bērniņiem. Un tad mēs šajā Vislabijas gada tirgu ar pašu māmiņu palīdzību, varbūt jauniešu brīvprātīgu iniciatīvu pārdot šos sarežotos suvenīrus, un tā nauda aiziet uz rešiem ģimenēm. Tiešajā veidā atbalsts. Mēs sarīkot arī koncertu, to pašu arī tās sievietes, kas prot gatavot teist boršu, Kīvas kotletes un citas pīrādziņas, un arī šī naudiņa aizietu tieši viņām. Līdz ar to nevis mēs gaidām, kad viņi atradīs darbu, bet mēs darbu pienesam viņām, paliekot kopā tur, kur viņas ir ar saviem bērniem. Un tāpat arī domājot par jauniešiem, ne tikai tas, kad viņam tiek nodrošinātas izglītības iespējas, vai tas ir bērndārs vai skola. Mēs esam arī šonadēļ uzrunājuši jauniešu domi, un visi jaunieši, mūsu ogas nodi jaunieši, ir aicināti paņemt savā aprūpē kādu jaunietu un sākt ar viņu integrēt darboties. Nākamnedēļ otrdien mums notiks 1. Jauniešu tikšanās ar šiem te Ukrainas jauniešiem, sāksim spēlēt spēles, aprunāties, komunicēt, un tad jau tālāk vedīsim viņus dzīvē. Tā kā mēs skatāmies šo jautājumu ilgtermiņā. Paldies! Paldies par tādu brīnišķīgu iniciatīvu apkopojumu. Man tikai precizējošs jautājums, vai tas atbalsts īrēšanai, tas attieksies tad uz privātajiem mājokļiem?
Jūs, nu, jūs minējāt par atbalstu, kas tiks sniegts, lai cilvēki varētu palikt un turpināt tīrēt dzīves vietas, kurās viņi pašlaik ir, bet uz ko tas tieši attiec? Tas ir attiecinājums uz šiem te ukraiņu ģimenēm. Ja, ja viņš nav pat atradis, piemēram, kādu īres dzīvokli, ja, kur viņš varētu dzīvot, un viņam nav kur palikt, lai nesanāk tā, ka paiet 3 mēneši, un mēs... Pasaka, mēs tev neko nevaram piedāvāt, mēs esam gatavi izskatīt, turpināt, palikt šajās telpās kā īrniekiem. Bet tās ir pašvaldība, pašvaldības telpas, es pareizi saprotu. Ah, tas bija ja mēs tas... esam apsekojuši, mums ir līdz šim bija 3 gadus neizmantots Lauberes bijušais bērnu nams, ja, tur šiem te bēgļi ir izvietoti istabiņās, un viņi varētu turpināt arī šīs istabiņas izmantot savu dzīvošanas vajadzībām. Tikai te ir atcerība, ka 3 mēneši šobrīd valsts garantē bezmaksas šo te dzīvošanu, un pēc 3 mēnešiem tad mēs skatīsimies tā, lai šis tīras maksas nu, atbilst gan faktiskajām izmaksām, ja, gan arī viņu iespējām viņus nomākt. Kaidrs, paldies, Balvu un Madonas novada pašvaldību pārstāvjumu jautājums arī, kā jūs domājat risināt ilgtermiņa mājokļu jautājumu? Jā, nu Balva novada arī ir tā pati situācija, kā lielākoties Latvijā, kad dzīvojamais fonds, diemžēl, ir ļoti mazs pašvaldības. Dzīvojamais fonds arī ir ļoti niecīgs, un skatoties ja, šos te sludinājumus, kas ir brīvi pieejamais dzīvojamais fonds, arī nu, tur diemžēl, neko diži nevar sakarīgi atrast. Nec pilsētā un nerunājot vēl par nomaļākiem pagastiem. Ja. Tad šis te Ogres kolēģis minētais piemērs, principā tas būs vienīgais, kā mēs šos te Ukrainas bēgļus varēsim pie sevis paturēt un nedzīt ārā uz ielas, kā arī Ogres kolēģi minēja. Nu, citu iespēju nebūs, jo nu, mēs, ja piemēram, uz Balvu novadu ieceļo šie 110 Ukrainas bēgļi, nu, nec 50, ne 40 brīvus dzīvokļus, nekādu citu dzīvojamo fondu, nu, viņiem iespējams atrast nebūs, būsim reāli. Dzīvojamais fonds tā ir pati lielākā problēma, ar ko mūsu teritorijā saskarsies šie Ukrainas bēgļi. Līdz ar to ir jāatrot iespējas arī pēc šiem te 3 mēnešiem viņiem palikt, šajās, nu, nosauksim viņas par kopiņu telpām, mēs arī Balvu novadā būtu gatavi izskatīt, ja arī valsts mums nāks pretī pielāgot, piemēram, arī nesen slēgto Baltinavas speciālās izglītības iestādes šo tēku, kura dotajā momentā ir tukša, un viņu pilnībā varētu pielāgot tādam dienesta dzīvokļu tipa telpām. Jo, nu, citu variantu nebūs, un jārunājot par darba iespējām, tad tur mēs dotajā momentā problēmas nesaskatām, jo šī te situācija ir sakritusi ar faktu, ka Balvu pilsētā tuvākajā laikā sāk darboties 2 uzņēmumi, kur kopā būs nepieciešami vairāk kā 100 darbinieki, līdz ar to darba vietas būs, Tāpat arī citi uzņēmēji ir izrādījuši interesi labprāt pie sevis nodarbināt šos te Ukrainas cilvēkus, un dotajā momentā arī es piebildīšu visi šie te Ukrainas valsts piederīgie, kuri atrodas Balvu novadā un ir nolēmuši šeit arī palikt uz dzīvošanu. Visi strādā, neviens nav ieradies dzīvot uz pavalstiem, līdz ar to mums tādā ziņā ir paveicies. Mēs arī ļoti aktīvi sadarbojamies ar Nodarbības valsts aģentūru. Ņemot vērā to, ka mums viņi ir maz, mēs varam diezgan individuālu pieeju piemērot katram šim te Ukrainas bēglim, aprunāties, saprast, ko viņš prot, ko viņš varētu darīt mūsu apstākļos un arī savedam kopā ar uzņēmējiem, kur viņi pārunā klātienes pārunu veidā šīs te iespējas un Viss beigās ir izvērties pozitīvi un visi strādā, visi jau dotā momentā ir kā pilntiesīgi mūsu sabiedrības locekļi. Jau iekārto darbā Balvu novadā. Jā. Tas ir tiešām ļoti iespaidīgs rezultāts. Un sakiet, ja drīkst vaicāt, kas ir tie pa uzņēmumiem, kas tulīt sāks darbu un kas meklē darbiniekus? Viens no uzņēmumiem tātad ir saistīts ar šūšanu.
Un otrs ar kamīnu malkas sagatavošanu. Šie ir divi uzņēmumi, kas dotē momentā plāno ienākt Balvu novadā. Paldies, un Ilze Farnests kundze, lūdzu, kādas jums ir idejas par ilglaicīgo izmitināšanu un arī varbūt tad nodarbinātību? Un pēc tam es lūkšu kādu komentāru arī pašvaldības savienības pārstāvē. Jā. Jā, noteikti es arī lūkšu savam kolēģim Aigaram palīgā šajā jautājumā. Es varētu tā kā izstāstīt no savas puses, ka mums Madonas novadā ir izveidota operatīvā grupa, kura mēs tiekamies katru pirmdienu. Šajā pirmdienā netiku, jo, diemžēl, esmu arī tikusi pie slavenā vīrusa. Bet saistībā to, ka mūsu tā komanda ir tā, ka mēs saprotam, ka cik mēs esam šobrīd atveduši un uzņēmuši šos bēgļus, ka par tiem mums ir noteikti tā pilntiesīgi jāpalīdz viņiem. Mēs nevaram uzņemt tik, cik mēs nevaram, jo mums nav šo dzīvojumā fonda. Un, protams, domājot par tādu nākotni, noteikti skatoties tajās vietās, kur viņi šobrīd izmitinās, noteikti ir kādas vietas, kur būs varbūt tāda problemātika dzīvot, jo visiem nav tā, ka viņi var dzīvot katrs savā istabā, jo mums viņi atrodas krīzes centrā, piemēram, pilsētā, kur ir vienā istabiņā pat divas ģimenes. Atvainojos, man liekas, ka runātājai sakari traucēti. Es varbūt papildināšu. Attiecībā par darbu ir tā, ka mums ir pieteikušies uzņēmēji, pieņemsim, vasarā siltumnīcās varētu sievietes strādāt junga piedāvā un vēl daudzi uzņēmēji, bet ko es esmu kā darbinieks saskāries un runājot ar šīm sievietēm, viņām visām ir ļoti labas izglītības. Viņi ir kā sadales tīkli, tur ir juristi, tur ir, nu, kad diez vai viņi uz masku kvalificētu darbu varētu doties, bet es tālāk došu vārdu Aigaram noteikti. Jā, es atvainojos, nepieteicu jūs, tas ir Aigars Šķēls, Madonas pašvaldības domas priekšsēdētājs vietnieks, lūdzu jums vārds. Jā. Nu jā, pieredze mums bija gan ar Aiba Ilze, jau to visu ļoti smalki izstāstīja, un tāpēc varbūt arī mums tās jūtas brīžiem ir mazliet dalītas, bet nu, tā arī ir pieredze. Katrā gadījumā visi Ukrainas civiliedzīvotāji, kas ir pie mums, ir pie vietas, ar viņiem nodarbojas, kas attiecās par darba nodrošinājumu, darba piedāvājums ir pietiekams un lielākā problēma būs tāda, ja mēs nevarēsim piedāvāt darbu kādu vēlas šis bēglis. No tā arī visas pārējās problēmas radīsies. Cesvainas dienesta viesnīcā, protams, tur nebūs nekāda apgrūtinājuma, līdzīgi kā jau minēja šeit arī Ogres kolēģis un Balvu kolēģis, mēs varēsim lemt par kādu kā dienesta dzīvokļu īres maksas izmitināšanu, bet pašvaldības dzīvojumā fonda, kurā mēs varētu šobrīd kuru varētu piedāvāt Ukraiņu valsts piederīgajiem mums nav. Nu, ja būs tāda nepieciešamība, tas būs diezgan liels izaicinājums mums pašvaldībai. Kaut gan par vismaz šis kontingents, kas ir šobrīd pie mums, par viņu tādu izteiktu vēlmi palikt šeit pie mums, es pagaidām neesmu pārliecināts. Jo viena kundze jau labu laiku mums izmisīgi prasās atpakaļ, lai viņa aizved robežā noliektajā vietā, kur mēs viņu paņēmām. Un ir signāli šobrīd, kad līdz lieldienām lielākā daļa vēlēsies izteikt šādu domu. Jo mūsu mazpilsēta Madonē pat nu, īsti neliedzinās Ukraiņu ciema statusam un viņiem ir zināms kultūršoks ierodoties šeit pie mums. Nu jā, un ir ļoti liela atšķirība, jo no iedzīvotājiem, kuri ir nāk no reāliem kara darbības reģioniem un šobrīd, kas mums atbrauca no Kijevas. Bet, nu, esam apņēmības gatavi problēmas risināt tādā secībā, kādas viņas mums nāks priekšā. Sakiet, cilvēki grib doties atpakaļ uz Ukrainu vai grib tomēr mēģināt doties uz kādām pilsētām Latvijas? Grib doties atpakaļ uz Ukrainu, jo arī pēdējie notikumi Ukrainā šobrīd Kijevā šī situācija tā kā mazliet atslāpst un tiek pieņemti paziņojumi, kad atsākās darbs un jāierodās darbā.
Un ja šie Krievijas armijas manevri nebūs mānīgi, tad tā arī varētu būt, kad viena daļa līdz lieldienām šo sadales tīklu bēgļu vēlēsies atgriezties savā dzimtenē. Un mums šobrīd ir tāda sajūta pēc pēdējām komunikācijām. Paldies. Jā, es gribēju uzrunāt tagad Latvijas pašvaldības savienību padomnieci sociālos jautājumos un veselības jautājumos Ilzi Rudzīti. Sakiet, kā notiek Latvijas pašvaldības savienības komunikācija ar pašvaldībām? Vai jūs arī regulāri sazinieties un identificējat problēmas, ar ko saskaras pašvaldības uzņemot Ukrainas iedzīvotājus? Kā jūs vērtējat kopumā arī valsts atbalstu pašvaldībām Ukrainas iedzīvotāju uzņemšanā? Jā, par šo te komunikāciju kolēģi no pašvaldībām neļaus samelot, ka komunikācija mums ir regulāra un tās ir gan iknedēļas civilās aizsardzības komisiju sanāksmes, ko organizē valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, un kur piedalās arī mūsu pārstāvjotais skaitājs. Mans kolēģis Aino Salmiņš, pēc nepieciešamības citi kolēģi, kur katru nedēļu faktiski pašvaldības ar iekšlietu ministrijas pārstāvjiem pārunā šos te problēmu jautājumus, saņem aktuālo informāciju, identificē kādas problēmas, kas ir izcināmas. Tas ir tāds viens formāts, kas ir tāds kopīgs visai valstī. Tad ir iknedēļas tikšanās labklājības ministrijā piedalos es ar visiem sociālo dienestu vadītājiem. Katru pirmdienu šīs ir tikšanās ir, un tātad ir arī šī iespēja uzzināt aktuālo informāciju un arī apmainīties ar varbūt kaut kādu problemātiku. Tad mums ir izveidots tāds WhatsApp grupa dienestu vadītājiem, kurā tad arī faktiski kolēģis, jebkurš no jebkura sociālā dienesta, kurš ir iesaistījies, var šai čatā iemest problēmu, un mēs arī tad tālāk, pirmām kārtām tā ir pieredzes apmaiņa starp kolēģiem, kur dalās gan ar labo praksi, gan ar risinājumiem, gan arī vienlaicīgi es redzu, kas ir tās aktuālās problēmas, kas tiešām pašvaldībās šajā brīdī ir samilzušas. Tad ir arī, protams, šie tie oficiālie formāti, kas mums ir komiteju sēdes, un šonadēļ, piemēram, otrdien bija triju pašvaldības savienības komiteju kopsēde, tautsaimniecības, finanšu un arī veselības un sociālo jautājumu kopsēdi, kurā tad arī faktiski visas ministrijas bija aicinātas, lai informētu par šiem te atbalsta pasākumiem un atbalstu pašvaldībām un kompensējumiem izdevumiem. Protams, ir virknē tādu varbūt vēl risināmu jautājumu, bet es domāju, tas arī bija tāds labs formāts, lai saprastu beidzot pēc mēneša darba, tad ar ko īsti pašvaldības var rēķināties, kāda ir tā kārtība, lai saņemtu šo izdevumu kompensāciju un iespējams arī iezīmētu kādus tālākos risinājumus. Jo arī klausoties šo diskusiju par šiem nākotnes risinājumiem, ir absolūti skaidrs, ka tās situācijas var būt dažādas. Būs cilvēki, kuri dosies tālāk tranzītā caur mūsu valsti arī turpmāk. Būs tādi, kuri vēlēsies atgriezties, un būs tādi, kuriem būs iespēja, un arī faktiski nebūs iespēja atgriezties, viņi paliks. Un šeit būs tas jautājums par to, kas notiks pēc šiem trim mēnešiem. Tad šobrīd iekšlietu ministrija strādā pie šī jaunā Ukrainas civiliedzīvotāju uzņemšanas plāna, tātad aktualizē to pirmo plānu, kas tika pieņemts februāra beigās, jau rēķinoties ar daudz lielāku Ukrainas civiliedzīvotāju skaitu Latvijā un tātad attiecīgi plānojot šos pasākumus. Un tas arī, ko mēs no savas puses esam vērsuši uzmanību, ka ir jau šobrīd ir jāplāno tas atbalsts, kāds tad būs pēc tām 90 dienām, saprotot, ka jā, daļa cilvēka būs atraduši darbu, varbūt daļa būs atraduši iespēju īrēt mitekli, jo, nu, kā jau kolēģi minēja, ir skaidrs, ka Latvijā tie dzīvokļu īres tirgus ir ļoti ierobežots, būs tad tiešām cilvēki, kas būs daudzmas sakārtojuši savu dzīvi, un iespējams viņiem nevajadzēs tik intensīvu atbalstu kā šobrīd, bet ir jārēķinās arī, ka būs daļa
kuri varbūt nebūs šīs lietas sakārtojuši, vai, piemēram, nu, būs atraduši darbu, bet par minimālo algu, un tad ir tā valsts politika, kāds ir atbalsts, ko mēs darām, lai palīdzētu šiem cilvēkiem un kādā termiņā. Ja tā, ka šie jautājumi noteikti ir dienas kārtībā un pie tiem ir ļoti rūpīgi jāstrādā, jo mēs nevaram pateikt 90 dienas un pēc tam punkts ej ārā, ej uz mežu dzīvot, mēs tev vairs nevarēsim izmitināt, mēs nevarēsim tev palīdzēt, ja tad tam ir jābūt kaut kādiem tālākiem pasākumiem, pārejas periodam un citiem nosacījumiem, tā ka tas ir tiešām tāds aktuāls jautājums, par kur šobrīd jau ir jāsāk domāt. Jā, paldies jums. Man papildus jautājums. Sakiet, kādi tad ir galvenie izaicinājumi iezīmējušies sociālā atbalsta jomā jūsu saziņā ar sociālajiem dienestiem, tajā, ko jūs redzat, kā notiek palīdzības sniegšana? Te jau kolēģi iezīmēja, ka Ukrainas cilvēkiem ir tā vēlme dzīvot lielajās pilsētās. Viņi lielā daļā gadījumu neizprot šo mūsu lauku teritoriju. Nevelti tik ļoti ir pārpludināta Rīga ar Ukrainas civiliedzīvotājiem, jo mums pagājuši nedēļ, ne, šonedēļ pirmdien bija tikšanās ar Ukrainas mazo pilsētu asociācijas izpildu direktori, kura ir šobrīd Valmierā. Un tad tajā brīdī man arī varbūt tā saslēdzās tās atšķirības, jo viņiem mazā pilsēta ir līdz 50 tūkstošiem. Ja, nu tad mēs saprotam šīs milzīgās atšķirības, ir šīs cilvēku gaidas, kur viņi tiks izmitināti, kāds viņiem tiks nodrošināts atbalsts. Es varbūt netik daudz runāšu arī par šiem sociālo dienestu identificētajiem problēmu jautājumiem, bet kopumā tas ir pirmskolas izglītības nodrošināšana it sevišķi pierīgā, bet arī citur Latvijā, jo tā mums jau pašiem tā ir problēma. Ja? Varbūt skolās integrēšana veicas vieglāk atrod šīs vietas skolēniem, bet tas arī droši vien atšķirās situācija no pašvaldības uz pašvaldību. Tāpat šī te iespēja izmitināt, vai ir kādā pašvaldībā šīs te dienesta viesnīcas kopmītnes, varbūt ir kāda pašvaldība, reti, bet ir, kur ir šis pašvaldības dzīvojamais fonds. Un šo visu sasaistīt, ja tā mēs saprotam, ka mums tā statistika parāda, ka turpat pusē ir sievietes, 35% ir bērni, tad mēs saprotam, ka tas ir skola, pirmsskola, nodarbinātība, bērnu pieskatīšana, nu šie ir tie svarīgākie jautājumi. Un vai mēs varam vienu vietu šo visu nodrošināt un kādā kvalitātē? Un ja mēs domājam par to, ka varētu ieplūst vēl vairāk šie Ukrainas iedzīvotāji, kā Balvi minēja, ka pie viņiem iespējams izmitināšos no Moldovas pārvietotos cilvēkus, ja tad mums ir jāsaprot, kādas mēs prasības izvirzam šai izmitināšanas vietai, jo tik kamēr ir cilvēku maz, kas ir ieradušies konkrētajā pašvaldībā vai pie mums Latvijā, mēs varam nodrošināt iespējams ļoti labus apstākļus, vēl paredzēt visas šīs nianses, izglītība, cilvēka vēlmes, nodarbinātība, bet pie daudz lielāka cilvēku skaita. Vai mēs to spēsim, un te ir jābūt tam droši vien līdzsveram un kompromisam starp tām vēlmēm, prasībām un arī mūsu iespējām. Jo, ja mēs šobrīd saprotam, ka nu, oficiāli caur civilās aizsardzības komisijām, manuprāt, pēc vakardienas statistikas ir izgājuši reģistrēti ap 18 tūkstoši šo Ukrainas civiliedzīvotāju, tad saprotam, vēl ir virkne mājsaimniecībās, kas nav piefiksēti, nav reģistrēti, tad tas jau ir 20, vairāk kā 20 tūkstoši. Un ja mums ir vēl tikpat klāt, tad cik mums ir šo te atbilstošu izmitināšanas vietu un ko mēs varam piedāvāt. Arī Ogres kolēģi jau minēja, ka faktiski pašvaldības jau rosina domāt par to, ka ir
jāperedz, jāapzina citas izmitināšanas vietas, kuras varbūt tiešām, kā Ilze no Madonas teica, kur varbūt nedzīvo viens cilvēks vienā istabiņā vai viena ģimene vienā istabiņā, ja mums ir jārēķinās, ka tā situācija var eskalēties. Jo tie scenāriji var būt dažādi, var būt tiešām tā, ka, nu, rīt varbūt nebeidzas, bet pēc kāda laika, neilga laika, kara darbība beidzas un cilvēki var atgriezties vismaz daļa vai tomēr mums tas ir ilgtermiņā risinājumi un saprotam, ka nevarēs tik labu, noteiksim, tos apstākļus nodrošināt. Paldies, nu cerēsim uz to labāko, bet kādi pēc jūs domām, man jautājums ir te gan Ilzei Rudzītei, gan arī pašvaldību pārstāvjiem, kādas jūs risinājumus redzat? Nu, piemēram, vai tiek apstriests vai pieļauts, kā varētu veicināt kā cilvēku mobilitāti, nu, teiksim, strādāt citur un brauc uz mājām, vai arī vai varbūt jūs sazināties ar kaimiņu novadu pārstāvjiem par izmitināšanas iespējām, vai tādas, nu, kādi risinājumi tiek meklēti? Un arī, ko jūs teikt par to jautājumu, ko es iepriekš jau nolasīju no Facebook mūsu komentāra, vai nevajadzētu vairāk pašvaldībām palīdzēt Rīgai, vai arī uzņemt vairāk cilvēkus, ja jau Rīgā tagad ir pār pa 9000. Kādas jūs domas ir par izcinājumiem un solidaritāti? Jā, par solidaritāti. Visas pašvaldības ir pieteikušas šai vienotajā sarakstā savas izmitināšanas vietas, tā ka tāda koordinācija notiek, un arī šobrīd intensīvi cilvēki tiek novirzīti uz citām pašvaldībām, bet es vēlreiz vēlos uzsvērt to, kas izskanēja te kolēģi iepriekš teiktajā. Cilvēki grib dzīvot lielajās pilsētās, viņi zina Rīgu, varbūt viņi zina Jūrmalu, jo man ir piemēram arī tādi stāstīts par to, ka konkrētie cilvēki grib tikai Jūrmalā un punkts un nekur citur. Ja? Nu, tas ir jautājums, vai mēs to varam, nu, mēs droši vien to nevaram tik lielā mērā šīs vajadzības apmierināt. Bet tātad šī sūtīšana vai novirzīšana uz citām pašvaldībām notiek. Protams, ir jautājums par tām izmitināšanas vietu skaitu, kas tur ir pretī un kādā kvalitātē. Tā ka, un es domāju, ka jo šobrīd, ja Rīga saka, ka viņu kapacitāte ir izsmelta, tas nozīmē tikai to, ka vēl intensīvāk šī kustība tiks koordinēta uz citām pašvaldībām, un citās pašvaldībās būs aizvien vairāk šo Ukrainas cilvēku, jo vienkārši Rīgā nav kur palikt vairāk. Un kaut ko es vēl laikam neatbildēju. Jā, tas, nē, tas jūs kopumā atbildējāt, ja Rīgā nav kur palikt jāpārvirz uz citām, bet klausītājiem, kā jūs paskaidrotu vai nu, nedaudz plašāk pastāstītu, kā notiek tā koordinēšana, kā tad tiek pārvirzīt cilvēku uz citām pašvaldībām? Kā es minēju, tad ir šis te vienotais uzskaites saraksts, kurā pašvaldības ir pieteikušas šīs izmitināšanas vietas. Tās kopumā, ja es pareizi atceros, bija mazliet vairāk kā 6000, kur varēja nodrošināt kompleksu ēdināšanu un izmitināšanu. Saprotu, ka arī šo vietu kapacitāte nav vēl izsmelta, bet ir jādomā par papildus vietām, kā es minēju. Tātad caur valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, tad arī apkopojot šo informāciju par lielākām grupām par cilvēku pieplūdi, tad arī viņi tiek novirzīti uz konkrēto civilās aizsardzības komisiju, kura tad arī organizē cilvēku izmitināšanu, kā Ilze minēja, arī organizē šo vajadzību apzināšanu, intervē katru ģimeni par tām vajadzībām un tālāk jau koordinē to darbu katras pašvaldības līmenī. Tas, ko iezīmēja arī Balvu kolēģi, līdzīga situācija ir vairākā šīs pierobežas pašvaldībās arī lūdzam min par to, ka viņiem galvenokārt ir šis te tranzīts, ir, nu, tad ienāk pa valsts ārējām robežām Ukrainas iedzīvotāji un vienu, divas, trīs dienas apmetas lūdzā Balvos un tad viņi dodas tālāk, kur viņi nu, dodas. Un tur atkal ir mazliet cita situācija, jo, teiksim, pēc uzņemto cilvēku skaita, tie skaitļi varētu būt diezgan lieli, bet tas ir īslaicīgs atbalsts un atkal šīs pašvaldības saskaras droši vien ar citiem izaicinājumiem, lai īslaicīgi nodrošinātu un tālāk organizētu to uzņemšanu, jā, tiešām tādā īstermiņā.
Paldies. Vai, jā, es redzu, ka Aigram Šķēlam ir komentārs. Nu, es neesmu tik optimistisks par Ukraiņu civiliedzīvotāju vēlmi ceļot uz pastāvīgu dzīvi uz Madonu balviem vai uz Ludzu. Tas ir punkts numur viens, bet nu, reāli būsim mums kādas ģimenes paliks. Lielākais izaicinājums arī mums tā skaitā būs pilsētā mūsu mazajā Madonā. Dzīvojamais fonds pašvaldības vispār nav pieejams. Ir runa par privātiem dzīvokļiem, kuri ir īres tirgu. Mums ir gana plašs dzīvojamais fonds, kas ir ārpus Madonas, kas ir nu, sauksim, lauku teritorijās, mazajos ciematos. Tur ar samērā nelieliem līdzekļiem, kosmētiskiem remontiem šie dzīvokļi būtu atgriežami īres tirgu, bet ja būs vēlēšanās konkrētajā vietā, kādam palikt uz dzīvi. Jautājums, ja ir šis Ukrainas civiliedzīvotājs pie mums 90 dienas, 100 vai 120 dienas, ja viņš nav izteicis vēlmi palikt pie mums, tad tas ir pilnīgi viens scenārijs. Mēs viņus arī turpināsim kopmīgņu tipa vai kaut kādās līdzīgās vietās šeit uzņemt, apčubināt un lai viņi šeit uzturās. Ja viņš izteiks vēlmi pie mums palikt, nu, tad mēs kopīgi šo situāciju skatīsimies risināt. Pagaidām no šiem, kas mums ir 130 ieceļojušie, nu, vēlmi palikt, pagaidām vismaz nav izteicis neviens. Un ja paliktu, teiksim, salīdzinoši nedaudz, tad jūs domājat, es sapratu no kolēģa Ilzes Fārnestes, ka jūs domājat, ka jūs arī varētu atrast nodarbinātības iespējas nedaudzajiem palikušiem? Uzņēmēji ir pieteikuši gana daudz darba vietas, tie stabili lieli uzņēmumi un ļoti dažādās nozarēs, bet nu, es pieļauju, ka vismaz iesākumā tas nebūs galvenā grāmatveža vai juridiskās nodeļas vadītāja amats, tas būs kaut kāds vairāk palīgstrādnieka amats. Un ir bijušas pirmās darba intervijas, pirmdien nākošajā nedēļā, 2009. Mums ir kārtēja operatīvās vadības sanāksme, tad jau dzirdēsim, kādi būs rezultāti šim darba sarunām. Jā, paldies, lai jums veicas. Mēs jau tā kā pamazām tojamies diskusijas noslēgumam, bet man ir arī jautājums vēl par, arī ir ienācis, kā jūs redzat, un es varbūt to jautājumu nedaudz tā kā transformēšu, un man jautājums tieši Ilzē Fārnes, droši vien būs kā sociālā dienesta vadītāja, bet lūdzu, kolēģi, jūs arī varat papildināt. Kā jūs skatāties uz izsludināto un pakalpojumu, kas būs pieejams, sociāla mentora pakalpojums pašvaldībās Ukraiņu civiliedzīvotājiem? Kā jums liekas, tas būs labs atbalsts, un vai kā jūs redzat šī sociālā mentora loma, vai tas varētu arī palīdzēt ar nodarbinātību, ar kādos jautājumos tas varētu palīdzēt? Nu, ja es tā teorētiski runāju no savā skatu punktu no profesionālās puses, tad patiesībā es būtu ļoti priecīga un pateicīga, ka būtu šādi mentori, jo jautājumi viņiem ir ļoti daudz. Un nu, es domāju, katrā Latvijā sociālajā dienestā mēs esam tik, cik mēs esam, un mūsu sociālo darbinieku ir nepieciešams ļoti daudz, viņu iztrūkst, un ir ikdienas darbi, un šis ir tiešām tāds papildus izaicinājums. Un ja viņi pazvana un pasaka, nevienmēr varbūt tu uz tādu 5 minūti var arī tūlītās aizskriet, un šie mentori būtu ļoti vajadzīgi, tikai ir stāsts vai tādā Madonas vidē, ja man jau nav šo mentoru, piemēram, cilvēkiem ar garīgiem rakstura traucējumiem, nu, kas jau ir ikdienā ar mums, jau vidē jau viņi ir, ja? Tad cik kādas iespējas būtu priekš šādiem cilvēkiem, vēl varbūt tās es drusku saskaros arī ar to tā krievu valoda, teikšu, varbūt manam vecuma posmam es esmu viņu mācījusies, bet jaunie, tad viņiem ir šī angļu valoda, varbūt citas valodas vairāk, bet tie, kas ir Madonā, viņi visi komunicē krievu valodā, ļoti retais patiesi angļu valodā, varbūt šie jaunieši, kuri mācās, tad, nu, jā, tā kā es, ja tā būtu, bet vai būs resursi, sāksim ar to, Protams, varbūt šos resursus var piedāvāt ir biedrība
biedrības, kuras varētu varbūt brīvprātīgi šādas lietas piedāvāt un sniegt, bet nu, cik ilgi arī biedrība var kaut ko brīvprātīgi darīt, bet ja tas viss būs likumīgi, tad, protams, viņiem varbūt būtu iespējas šajā te piedalīties projektā un būt un sniegt šo pakalpojumu. Tā kā, nu, jā, es esmu par. Jo jautājumu viņiem ir daudz, protams, viņi ir pietiekami, es teikšu, arī inteliģenti, kas ir pie mums, ja? Viņi ir gudri, viņi jau zina, viņi ir izlasījuši, kāda viņiem sociālā palīdzība pienākas, kas viņiem ir vajadzīgs, ko, nu, tādas lietas, ja atrodas lauku teritorijā, protams, ir šie te medicīnas pakalpojumi, varbūt jābrauc uz Madonu un palīdz, tā kā šīs iespējas nepieciešamība ir vajadzīga ļoti. Tā kā šobrīd mūsu rakurs ne tikai pašvaldībā domē un jebkurā, kas mums ir mūsu komandā, kuri speciālisti piesaistīti visi, man liekas, šobrīd mēs uz to vien esam tādi, tā kā tendenti, šī ir tāda prioritārā lieta šobrīd, ļoti ceru, ka varbūt kaut kādu mirkli viņa norims, jo es jau saskaros dienas tā, kad mūsu pašu vietēji iedzīvotāji jau tomēr, nu, viņi arī prasa no mums uzmanību, un šajā brīdī es nevaru paņemt varbūt kādus 3-4 laikus darbiniekus, tā kā, jā, es esmu par šiem mentāriem. Paldies! Es redzu, ka Gunta Vīksni no biedrības patvērums rušā māja ir pacēlis roku. Lūdzu, Gunta. Gunta, tā ir kļūda vai paceltā roka ir spēkā? Laikam nē. Skaidrs. Jā, nu, varbūt tuvojoties diskusijas beigām, kādam no jums ir vēl kas piebilstams vai kādi komentāri pašvaldību pārstāvjiem, pašvaldības savienības padomniecei? Vai jums ir kas vēl sakāms piebilstams? Varētu rosināt mūsu lemjošo varu, kas Rīgā lemj pielemt, kad arī mājasaimniecībām kaut kādā vienkāršā veidā varētu būt kompensācija par to, kad viņi izmitina šos Ukrainas civiliedzīvotājus. Jo pagaidām tas ir tikai un vienīgi tāds labdarības pasākums. Bet, nu, nezinu, tie paši 20 eiro pa personu vai citu summu mazāku noteikti vai vienreizēju maksājumu, mēnešu maksājumu, cik es te klausījos, kad Lietuvā ir tāds modelis, kad ir 151 mēnešu maksājums un pēc tam 50 eiro mēnesis par katru nākošo mēnesi par vienu Ukrainas pilsoni, kurš ir ģimenē. Jo tas ir ļoti liels resurss, arī mums novadā šis resurss ir liels, kas ir pieteicies, varētu arī no pašvaldības puses virzīt pie uz šīm mājasaimniecībām, bet nu, gribētos, lai viņas arī saņem varbūt atbalstu par to. Jā, paldies. Jā, nu, cik es saprotu, atbalsts tiek gatavots, ka tas arī varētu tikt piedāvāts, ja minētiesim 50 eiro pa pirmo uzņemto cilvēku un 50 pa nākamajiem. Tā kā... Ja drīkst, es šajā brīdī gribu papildināt Madonas kolēģis. Jā, nu, situācija ir atbalstu kopumā izmitināšanai, tai skaitā mājasaimniecībām un arī, piemēram, īres dzīvokļiem, paldies Dievam, beidzot ir skaidrība un ir saņemts ekonomikas ministrijas skaidrojums par to, kādu atbalstu var nodrošināt. Un papildus, jā, ir tieši tā, ka šobrīd tiek gatavoti grozījumi Ukrainas civilie iedzīvotāju atbalsta likumā. Tieši par šādu atbalstu 150-50 katrai nākamai un ne vairāk kā 400 eiro šeit ir mājasaimniecībai. Protams, šis viss ir saskaņošanas procesā un cerams nākamajā nedēļā jau šie priekšlikumi varētu tikt virzīti valdībā. Tā ka, jā, šis tiek šobrīd risināts. Paldies. Mēs dosim tomēr vārdu Guntai Vīksnei. Mēģinam, Gunta.
Gunta, ir jāieslēdz mikrofons, nevar, neizdodas tas. Viņa čatiņā ir uzrakstījis, ka viņai nav iedotas iespējas runāt. Mēģinām, varbūt Gunta var ierakstīt čatā savu komentāru. Nezinu, kas mums tur notiek, kāpēc nevaram ieslēgt mikrofonu. Un tikmēr es Ilzei Rudzītei saku lielu paldies par dalību šīs dienas sarunā, jo jums jāiet prom, kā saprotu. Mēs esam saņēmuši komentāru no Guntas rakstiski, es atvainojos par kaut kādiem tehniskiem ierobežojumiem. Jā, Gunta Vīks no biedrības patvērums drošā māja aicina pašvaldības izmantot arī informācijas centra iebraucējiem resursus. Tas ir tā sauktais ICI, jūs varat atrast informācijas centra vietni, es to varu arī varbūt ierakstīt šeit čatā, jo tur ir dažāda veida palīdzība palīdzība trešo valstu pilsoņiem, jā. Un arī sociāli var saņemt arī sociālo mentoru pakalpojumu. Tā kā lūdzu izmantojiet ICI vietni, tas ir resursus papildus no pieejams no nevalstiskās organizācijas. Jā, un ar šo tad es domāju, mēs arī noslēgsim mūsu diskusiju. Paldies visiem par dalību un es tiešām vēlu jums lielu veiksmi šajā netik vienkāršajā procesā. Un es ceru, ka mēs arī turpmāk sazināsimies. Jā, paldies jums liels. Paldies, uz redzēšanos. Visu labu. Visu labu.